Līvāno stikla ražošana tika uzsākta jau 19. Gadsimta nogalē, kad pašas pilsētas vēl nebija. Arī šogad Līvāni var lepoties ar stikla darbnīcu un vienīgo stikla pūtēju Latvijā – Aleksandru Logvinu, kurš šogad atzīmē 35 darba gadu jubileju. Stiklis līdzināts skaistai, bet kaprīzai sievietei, kas kļūst pakļāvīga tikai tad, kad to pa īstam un no visas sirds iemīl. Un jāsaka, ka Aleksandram tas ir izdevies. Viņš stiklu mīl un stiklis mīl viņu. Tā Aleksandru Logvinu raksturo viena no kolēģēm – Latgales mākslas un amatniecības centra vadītāja Ilze Griezāne. Aleksandra profesionālās darbības jubilejai par godu atklāta izstāde ar duāli skaidrojumu nosaukumu – tandēms. Tandēms. Principā studijā es varu viens pats strādāt, bet, ja mēs gribam uztaisīt kaut ko lievu un sarežģītu, ja, man obligāti vajag vēl viens cilvēks blakus. Ja, un tandēms varbūt es un Kars Stikals. Aleksandrs pirmo reizi ar stiklu iepazinās 16 gadu vecumā, kad vidusskolā radās iespēja ar savām rokām veidot pirmo glāzi. Tad stiklis Aleksandru apbūra un jau 3 gadus vēlāk Aleksandrs uzsāka darbu Līvānu stikla fabrikā kā stikla pūtēja māceklis. Pēc uzņēmuma slēgšanas viņš sadarbojās ar stikla dizaina māksliniekiem gan Latvijā, gan ārzemēs. Taču no 2016. Gada Aleksandrs dalās ar savu talantu un meistarību Latgales mākslas un amatniecības centra stikla pūšanas darbnīcā. Tur, kā saka centra vadītāja, pateicoties Aleksandra ieguldījumam, stiklis ir dzīvs. Aleksandrs ir šobrīd jāteikt, tāds vienīgais strādājušais stikla pūtējs Latvijā. Un tas jau ir arī kaut ko nozīmē. Mēs jau viņu te vienu brīdi saucām par pēdējo mohikānu. Es domāju, ka Līvāniem tas ir ļoti svarīga. Svarīga šī stikla tradīcija uzturēšana, stikla izstrādes tradīcija uzturēšana. Tas ir Līvāni, principā, Līvāni vizītkarte ir stiklis. Un mēs esam tā nolēmuši, ka mēs šo stiklu noteikti gribam turpināt, teiksim, lai tas vienmēr izskan kopā ar Līvānu vārdu. Un jāsaka, ka Aleksandrs ir tas, kas to uztur dzīvi. Jubilejas izstādē Aleksandrs vēlējies atspoguļot to, kas paši uzrunā visvairāk – dažādību formās un krāsās. Mani vienmēr piesaistīja vairāk sarežģīti darbi. Nevis tādi, kuriem vajadzīga fiziska piepūle, bet tādi, kuriem jāizmanto pirkstiņi un galva. Man ļoti patīk pamēģināt uztaisīt interesantu kaut kādu darbu. Jā. Aleksandrs sevi novērtē pieticīgi, uzsverot, ka vienmēr ir uz ko tiekties. Taču viņa nākotnes lielais sapnis nesaistās ar, piemēram, kāda īpaša stikla priekšmeta izveidošanu. Viņam vairāk rūp sava amata nodošana nākamajām paaudzēm. Principā es nerunāju par traukiem, dizainu, grafiku, formu mūsējiem izstrādājiem. Ja? Pirmu kārt es ļoti gribēju, lai mūsu stikla pušanas darbnīca strādā tālāk. Tālāk, jā. Tikai par to. Aleksandram jau otro gadu ir māceklis Valērijs Sveiss, kurš palīdzējis arī izstādē apskatāmo darbu tapšanā. Viņš atzīst, ka Aleksandrs ir stingrs skolotājs, taču tas ir nepieciešams, jo vēl ir daudz jāapgūst. Valērijs ir apņēmības pilns saglabāt stikla pūšanas tradīcijas Līvānos. Tā vajag izturību visu laiku. Kaut kas, mūsu profesija, man liekas, visu laiku jāmācās. Katru dienu kaut kas jauns. Un tas var būt grūti. Nevar iemācīties pa vienu dienu un visu strādā. Visu laiku jābācās. Noskaņojums labs, gribas, bet nezinu, kā sanāks. Strādāsim, redzēsim. Aleksandra izstāde tandēms Latgales mākslas un amatniecības centra izstāžu zālē būs apskatāma līdz šī gada 30. augustam. Jāpiebilst, ka papildus izstādei šobrīd baseinā pie centra iespējams apskatīt vēl kādu neparastu objektu – unikālas stikla bumbas ūdenī. Evelīna Elksnīte, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.